Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Jā, pa vidu hokejam jāiestarpina arī nedaudz mūzikas. Un šajā rītā vairāk par džezu. Par to mums pastāstīs Indiķis Venters, Toms Rudzinskis un Marija Valmiera. Jo notiks kāds īpašs pasākums, ko sauc par džeza maratonu koncertiem. Kas tad īsti ir šis džeza maratons? Tā ir mūsu džeza katedras jau trešo gadu tradīcija. Tie ir būtībā diploma eksāmeni. Bet diploma eksāmeni nevis vienkārši kā eksāmeni, bet gan kā brīnišķīgi koncerti. Un šajā gadījumā tās ir trīs dienas. VEF džeza klubā un klubā biedrība, ar kuru mūs vieno jau tātad vairāku gadu sadarbība, pa ko mēs esam ļoti priecīgi. Būtībā tā ir latviešu jaunās džeza paaudzes parāde. Tas ir mūsu izlaidums. Un būs arī kādi ārzemju viesi? Jā, mums šogad žūrijas komisijas priekšsēdētājs ir Benjamins Nikols, saksofonists no Amerikas, pa ko mēs esam ļoti gandarīti, jo tas ir liels gods uzņemt viņu šeit. Un es ceru, ka viss būs brīnišķīgi. Koncerta eksāmeni, kā tad īsti ir? Vai ir uztraukums uzreiz lielāks? Protams, ka ir, bet tas uztraukums mazinās, jo ir jau sajūta, ka mēs esam izdarījuši visu, ko mēs varējām, un ir šis koncerts, šī dāvana mums un arī klausītājiem. Kā svētki sev. Bet ko tad šajā rītā mēs dzirdēsim? Mēs dzirdēsim īstenībā milzīgu darbu, kurš tika ieguldīts šogad. Mēs dzirdēsim tikai 2 minūtes no tā visu darbu, tāpēc jums jānāk ir uz koncertu, tāpēc, ka tur būs jau pilnāka programma un tur jau būs izvērstākas kompozīcijas. Un tam līdzīgi. Šodien mums ir īsais formāts, tāpēc, ka mums ir jāiekļaujas kaut kādus laika rāmjos, bet uz koncertu ir jānāk, tāpēc, ka jūs dzirdēsiet īstenībā gadu ieguldītu darbu ar oriģinālu kompozīcijām, kur ir īstenībā visi ir ieguldījuši milzīgu darbu. Tāpēc, es domāju, ka nākamus koncertus šis būs tikai ieskatam, ja? Tīzers neliels. Nu tad klausāmies.